Nakts tauriņiem ieskrien mīlestību logā. Nodzēs uguni, citādi nebūs miera. Ar nakts tauriņiem ieskrien. Tā ir vēl tikai nojausma. Pati mīlestība ir neaizsniedzama. Tālu lielupas dzelmē šonakt guļ zivis. Otrā krastā viļņi skrien uz otru pusi. Tālu mēs esam viens no otra. Kā bērza dienvidu un ziemeļa zari, kādam vējam jānāk, lai mūs sanest kopā. Mēs esam kā pretējā šķūņa durvis un šķūnī staigā caurvējuši. Neaizsniedzama guļ mīlestība zem tava nama. Lai tu aizsniegt jānoārd visu namus, vai tu ļausi noārdīt tavu namu, vai tu noārdīsi to pati, it kā vienkārši likās. Ar nakts tauriņiem ieskrien mīlestību lokā. It kā vienkārši tieši un tuvu, it kā mēs būtu putni un dziedātu galotnē, bet mīlestība ir saknēs un tur, kur dziļi guļ zīvis. Kā nojausma skrien ziedlapiņa.